Nu, dodamies ceļā! Tātad viens ieteikums, ja kaut kur ir baigais koķis un policija kaut kur nelaiž, sakiet, ka jums vajag čurāt. Tagad ies čurāt, saprat? Esam mūsu iemīļotajā restorānā pa ceļam. Un šodien skats ir tāds ārā. Atbraucām! Mēs atbraucām! Šogad mēs esam citā telpā, mēs bijām pagājuši gadu blakus telpā, tad šogad mēs esam šeit. Janvāris, šodien ir svētdiena. Mēs esam vakar ieradušies viesnīcā, iekārtojušies, mūs atkal piebaroja. Kāds arī pavalējās. Nezinu, kurš. Un tagad esam pamodušies, pišķiņi jau tā kā sataisījuši, es tikai matus sataisīju. Rēdis jau vispār, man liekas, ka var slēpēm varētu brokastis ēst. Un iesim, tagad ir 7:25, 7:30 brokastis, mēs ēdīsim brokastis. Ejam rēdi brokastis. Otrās dienas rīts, smags mākonīts pie kalna. Augšā izskatās būs saulīta un ļoti forša slēpošana šodien ir jābūt. Esam laimīgi, visa ģimenīte kopā. Šodien būs foršs laiks. Ir tikai otrā diena un es tikus beidzot pie Bombardino. kaut kādu pusstundu jābrauc, laikam, vai 40 minūtes. Brauksim, baudam tagad skaistos skatus. Nu, vēlāk būs.
iekšā nav ne jausmas, man bārmenis uzstāv. Gardi? Ļoti garšīgi. Raiti, kas tev tur? Super! diena. 27. 28. trasa man mīļākā. Tikko abi raiti nolaidām slapmuguri. Slēpoju un saskrējos ar vienu citu slēpotāju un izmežģīju celi. Laikam slēpošana ir beigusies 5. dienā. Ne, ja tu gribēji beigt ātrāk slēpot, tu varēji pateikt. Tev sākās tagad 2 dienu čilošanas bāros. Jā. Bet daudz zini, ka tu nedrīksti cert. Dzeršu šņabi.
putekļu strūdeli ar vaniļas mērcīti. Ēdīšu tagad. Labu apetīti! Mēs esam pabeiguši slēpošanu. Esam aizvadījuši daudzas fantastiskas dienas ar saulīti. Saulīti mūs arī šodien pavada. Paldies par Kronplacim, par skaisto kalnu, skaisto laiku. Mums vienkārši paveicās, vienkārši fantastiski, kur vēl labāk. Jā, bez piedzīvojumiem, protams, neiztikt. Arī tādi mums bija, bet tā visādi citādi vienkārši superīgi. Iesaku braukt, izbaudīt. Mēs jau vairāk gadus atbraucām. Domāsim atbraukt nākošgad. Ja mums ir nepabeigtas lietas vēl šeit, kā izrādās no vakardienas. Jā, tā kā tiekamies varbūt nākošgad. Ah jā, braucam ar Atslēpo vēlreiz. Saules stāros, tauru skaņās, kad viļņojas gaiss, cauri Brūnikas vecajiem vārtiem, ienāk latviešu slēpotāju pulks, meitene augstu pie logā, kurai astiņas spožīgi mirdz. Domās dēlnieki, meita ir skaista, kura dēļ gatņa iesāpēs sirds. Tu pat tam lielām acīm.